Sākam pēc atskaites. 3, 2, 1, aiziet! Modelis uzlido augšā. Viņš lido šobrīd ar atšķirs dzinēju 8 sekundes. Kad viņš ir uzlidojis augšā, viņš izslēdz pacelšanās režīmu un tad planē pret vēju šobrīd turās. Šodien ir diezgan stiprs vējš, tāpēc viņš turēsies pret vēju šobrīd. Modelis tiek vadīts ar pulti un gaisā jānotur precīzi 6 minūtes. Piezemēšanās jāveic pēc iespējas tuvāk nosēšanas laukuma centra punktam. Noslēpums, kas ļāva pārspēt pasaules lielvalstis, ir domāšana kā putnam. Mēs meklējam augšupējuši, tā kā putni, viņi griežās uz riņķi un birzās uz priekšu. Tāpat arī mēs mēģinām atrast šīs augšupējušās plūsmas. Tāpēc mums vajag ātru profilu, lai mēs pārlidotu uz citu un tur varētu atkal griezties uz augšu. Daļa modeļu ir paštaisīta no visvieglākajiem un izturīgākajiem materiāliem, kādi pieejami. Tas ļāva pārspēt Amerikas un Ķīnas pārstāvis, kuri arī bija iekļuvuši finālā. Šeit konkrēti mēs izmantojam super vieglu karbonu, kas ir nestandards, kuru principā nevar nekur īsti nopirkt, kas ir 17 grami uz kvadrātmetru. Tas bija patiesībā versāls piedzīvojums tikt uz turieni, jo mums arī pa ceļam tika pazaudēti modeļi. Gala beigās liela daļa no lietām atbrauc salaustas. Un tā patika iegūts arī ceļojošais kauss, uz kura otro reizi pēc 15 gadu pārtraukuma tiks iegravēts Latvijas vārds. Sacensībās šie modeļi tiek palaisti ar raķetēm, kuras izrādījās, ka Amerikā ir ievērojami spēcīgāks nekā Eiropā. Tāpēc lidmodeļu kopī klasē, kurā piedalījās ar SpaceX Falcon Heavy repliku, netika iegūta medaļa, bet pieredze. Šai neizdevās tik veiksmīgi, jo Amerikas dzinēji ir ievērojami jaudīgāki nekā tie, kas mums ir Eiropā. Līdz ar ko, kas mums sanāca, ir, ka mums viņa sasprāga vienkārši. Un gaisā sadalījās, skatās, 100 detaļās gandrīz. Kopumā gan interesi par modulismu mazinās, saka čempiona titulu iegubušais lidmodeļu un dronu skolotājs. Kā iemesls viņš min, ka lidot jau patīk visiem, bet pavadīt garās stundas slīpējot un pilnveidojot lidmodeli – ne. Tāpat pietrūkst arī finansējumu. Pagaidām viņa bērnus māca savas iniciatīvas vadīt un cenšas piesaistīt atbalstītājus, lai dotos uz sacensībām. Tagad daļa no komandas kravās somas, lai dotos uz Koreju un piedalītos dronu sacensībās. Dāvids Frenenfelds, Igors Stāds, Denis Benke, Latvijas televīzija.